Sveicināti! Šodien mēs esam šeit savākušies, lai teiktu ar Dievas mūsu mīļotajam draugam Instagramam. Atā, visu gaišu, bija forši. Un, nu, it kā divi video pēc kārtas par vienu tēmu nav īsti tik ļoti dažādi, cik vajadzētu šajā te informācijas laikmetā un tā tālāk, bet no otras puses pie kājas. Tātad, burtiski pēdējās nedēļās, jā, 2022. Gada jūlijas, ir tas brīdis, kad Instagrams faktiski pārstāja eksistēt tādā formātā, kā mēs to zinājām un kā mums tas patika un ar mums, es domāju, fotogrāfs. Tātad Instagrams būtībā šobrīd šajās nedēļās, jūlī mēnesī, transformējas uz konkurējošu platformu, vismaz tā viņi paši grib domāt, TikTokam. TikToks ir, jūs ziniet, kas ir TikToks, pieriģistrējoties pēc stundas, izdzēšat viņu un guļat vaļējām acīm, lai aizmirstu to, ko jūs redzēt. Bet tā ir milzīga auditorija, tā ir nākotne, nu nezinu, vai tā ir nākotne, tā ir milzīga auditorija tie, kam interesē ātra, bezjēdzīga izklaide. Un es to atkārtojos, jo iepriekšējā video es to pašu teicu, tad ātra, bezjēdzīga izklaide, skatīties video, viņus ātri pāršķirt, kaut ko pamanīt interesantu reizēm un... Es nezinu, kāpēc to darīt. Vienkārši tērēt savu laiku, lai tā dzīve paiet ātrāk un jūs ātrāk tiekat līdz pensijai un viss nolikt to miers un nolikt to malā. Kā jau es teicu iepriekš, Instagrams pirmo reizi, kad parādījās, bija pirms daudziem gadiem bija pieejams uz iPhone telefoniem. Un tajā laikā tas bija zināmā mērā nišas produkts cilvēki, kas pirka iPhone'us. Es negribu teikt tur bagātāk, interesantāk un tā tālāk, ja tad pilnīgi noteikti nē. Bet tas bija specifisks produkts un joprojām arī visi Apple produkti ir specifiski produkti un ne visiem. Tātad ne visi pirks iPhone'us, ne visi pirks MacBook'us, iMac'us un tā tālāk. Tātad ne visi cilvēki grib maksāt, un es pateikšu kaut kā korektāk, ne visi grib maksāt to papildus cenu par to lietotāja pieredzes ērtumu un to dienas atvieglojumu, kaut kā tā varētu pateikt. Tātad un te var strīdēties tehniskie cilvēki, cik viņi grib vai ne, kas ir labāks Windows vai Mac un tā tālāk. Radošie cilvēki izvēlas Apple ekosistēmu, tātad MacBook datori, iPhone telefoni un tā tālāk. Protams, ne visi, protams, ne visur, ne vienmēr un tā tālāk. Ļoti daudz radošs cilvēks strādā uz Windows, tas nav rādītājs. Tas absolūti nav rādītājs tavai personībai, ar ko tu strādā, vai ar iPhone, vai ar Mac, vai tā tālāk. Bet sākotnēji, daudz grafiskās programmas, daudz fotoprogrammas un tā tālāk bija radīts tieši uz Mac datoriem. Rekur. Un līdz ar to arī Instagrams bija saistīta aplikācija, kuru veidoja šie radošie cilvēki, kas strādāja Mac vidē. Un viņi veidoja to aplikāciju priekš iPhone'iem. Un sākotnēji tur bija tehnoloģisks ierobežojums. Respektīvi, publika bija cita, tātad sākotnēji pirmais Instagrams pirmie gadi bija ekskluzīvi iPhone lietotāji, kas pamatā bija radošās industrijas cilvēki. Tas ir statistiskā kļūda numura kaut kas, bet tas nozīmē, ka a priori tā auditorija, kas lietoja Instagram kvadrātisku foto, kvadrātainu foto veidošanai, bija radošā industrija. Lielākā daļa. Lielākā daļa. Un tas rezultāts bija fantastiski labs. Un tas rezultāts bija interesants un bija interesanti skatīties, bija interesanti bija to sekot un tā tālāk. Un pēc tam bija, protams, pirmais vilnis, par ko jau es esmu izteicies, kad Instagram aplikācija tika izveidota uz citām platformām, uz Windows Phone, uz Android, kas atšķaidīja auditoriju. Produkts kļuva populārs, Instagrams kļuva nenormāli pārbāsts ar saturu un tā tālāk. Un, nu, diemžēl tas saturs atšķaidījās. Tā tas notiek. Un tad kaut kādā brīdī Instagram nopirka Facebooks vai Meta vai kā viņi tur šodien saucās. Un ar to arī principā tika pielikts punkts un tika skaidri pateikts, ka tiks pielikts punkts šāda veida foto aplikācijai. Un reāli tas ir noticis šobrīd 2022. Gada jūlijā. Un faktiski šodien, kas mums ir 21. Jūlijas, Instagrams kā tāds, kādu jūs pazināt un kādu es pazinu, vairs nav un vairs nekad nebūs. Un tas arī šodien ir oficiāli paziņots. Instagrams vairs tāds nebūs. Es jums nesaku tagad nelietojot Instagram, bet godīgi sakot, es jums to gribētu pateikt, jo ja tas, ko es runāju iepriekšējā video, ja jūs esat cilvēks, kam interesē fotogrāfija, tad Instagramā īstenībā jums vairs darīt nav ko. Jo tur vairs nav satura. Saturu nevar atrast, saturs tiek paslēpts. Un lai jums neliktos, ka jūs vien esat tankā un aizmirst un tā tālāk, jums paskaidrošu, kā tas notiek. Instagram mērķis tātad ir
satura skatīšanās, lai skatītos reklāmas, lai cilvēki maksimāli daudz patērētu saturu, scrollot uz priekšu, liktu laiku, tur kaut ko komentēt un tā tālāk. Tātad trafiks, plūsma. Un plūsma var nodrošināt, ja jūs esat aktīva auditorija, tātad jaunieši, un ja jūs skatāties visu laiku kaut kādus video, kas visu laiku tiek patērēti, visu laiku kaut kas griežās, visu laiku kaut kas darbojās. Fotogrāfija nav interesanta priekš biznesa, jo fotogrāfiju mēs atveram telefonā un aplūkojam kādu brīdi. Minūti, varbūt mēs pusstundu aplūkojam. Un tajā laikā jūs netinat uz priekšu un neredzat reklāmas, nemaksājat reklāmdevējiem, nav peļņas akcionāriem un tā tālāk. Tātad tas ir mīnusiņš, tas ir slikti un tas nav vēlams. Tātad Instagrams no tā apzināti atsakās, un es to atkārtoju, apzināti atsakās no fotogrāfiskā satura, jo tas nav rentabli. Tātad manas un jūsu vēlmes par to skatīties fotogrāfijas, skatīties tagad foršas kvadrātā, tur, nezinu, dabas ainavs, vienalga, ko jūs skatījāties kvadrātā, tas nav izdevīgi, un tas nav vēlms, un tas nav vajadzīgs. Un tātad no tā ir jātiek vaļā. Kā to izdarīt? Forši mēs tagad Instagrams konkurēsim ar TikToku, liksim tur video, rīlus, kā viņus tur sauc, jā, un viss atkal it kā notiks, un tā tālāk. Bet godājumie kolēģi! Ir sevišķi tie, kuri ir investējuši Instagram kontos, un savu Instagram lielo kontu es jau izdzēju pirms vairākiem mēnešiem, es par to arī video uztaisīju, un es tur šobrīd joprojām apgrozos ar citiem kontiem, jo man tas likās interesanti, bet izskatās, ka arī tam ir pienācis gals. Tātad, es varu apzināti pateikt, ka es īsti neesmu taisījis nevienu tādu reklāmas rīlu vai video. Es kaut ko paeksperimentēju, kaut ko var atrast manos profilos, bet es neesmu taisījis mērķiecīgi apzināti, jo manā galvā kaut kur tā ideja, ka man tagad ir, lai es varētu dzīvot ar savu foto hobiju un ar savu sociālo, nezinu, kaut kādas atsauksmju gandarījumu apmierināšanu, man ir jātaisa video gabaliņi. Tas ir ironiski, jo jūs šobrīd skatāties video, kur es runāju par to, ka es netaisu video, bet tas ir YouTube, tas ir cits formāts. Un tātad Instagramā šie īsie video, protams, ka paņem daļu auditorijas. Daļa fotogrāfu varbūt saprot, ka viņos ir baigais talants taisīt tur 30 sekundžu reklāmas video kaut kam, un varbūt kāds influencers no tā arī izdzīvo, bet pamata auditorija notiek ļoti liela auditorijas maiņa. Tātad mainās tie, kas skatās Instagram, mainās tie, kas tur eksistē, kas tur rada saturu tajā Instagramā. Un līdz ar to tas saturs nomainās no foto uz video tā ļoti nemainot un ļoti plūstoši. Un tas ir varbūt ļoti interesanti un forši Instagram īpašniekiem un akcionāriem. Bet ko tas nozīmē mums? Tātad viens variants. Ja jūs esat fotogrāfs un jūs gribat kaut ko turpināt darīt, un jums tas Instagrams ir svaidīgs priekš biznesa vajadzīgs, ja? Tad no vienas puses jūs varētu, un tas ir reāli tagad biznesa plāns, no vienas puses jūs varētu mest pie malas savas ambīcijas un taisīt tos video, taisīt tos rīlus un dzīt tos skatījumus un tos meklēt to auditoriju, lai jūs turpinātu eksistēt savā Instagram kontā un lai jums joprojām būtu skatījumi, jūs varētu reklamēt savus, piemēram, kāzu fotogrāfu pakalpojumus. Bet tas, kas ir svarīgāk un tas, par ko daudzi nerunā šajā gadījumā, ir jāsaprot, ka mainās Instagram auditorija skatītāji. Instagram skatītāji mainās. Un pieņemsim, ka jūs esat kāzu fotogrāfs. Un jūsu pakalpojums ir kāzas, jūs fotografējat kāzas, forši, emocionāli, jauki, smuki un forši, un par to mēs vispār parunāsim citā reizē vēl. Un jums liekas, ka jūs Instagramā tagad tur malcat un jums ir tur auditorija, un līdz šim tā tas bija, bet tas vairs tā nebūs. Auditorija mainās, Instagram auditorija paliek jaunāka, jo tur ir biznes. Un tagad padomāsim, kāda jēga jums būt foršam, radošam kāzu fotogrāfam, kurš reklamējas Instagramā ar visādiem video rullīšiem un vēl visu kaut ko un rīliem un tur storijiem un tā tālāk, un jūsu auditorija ir 16-gadīgas meitenes. 14 līdz 20 kaut kur tā ir tā aktīva auditorija Instagramā. Kāda jēga šiem cilvēkiem reklamēt kāzu fotogrāfu pakalpojumus? Vēl labāk, kāda jēga šiem cilvēkiem reklamēt 40-gadīgu kāzu fotogrāfu pakalpojumus? Un tāpēc fotogrāfiem Instagramā vairs neveicas. Tāpēc krīt skatījumu skaits, jūsu bildēm, sirsniņu skaits, laiku skaits, viss pārējais komentāru skaits, tāpēc, ka auditorija mainās. Un Instagramā primāri mums šobrīd ir šī jauna auditorija. 14 līdz 20. Tas ir tas, ar ko mēs Instagramā varam strādāt. Un tas ir tas, kam mēs varam ražot to saturu. Bet kā jau es teicu, ja jūs esat, piemēram, ģimenes fotosesija fotogrāfs vai kāzu fotogrāfs,
jums vairs nav Instagram auditorijas. Tā auditorija tur kaut kur ir, bet viņi neredz jūsu postus, tāpēc, ka Instagram algoritms primāri rāda tos video, kas ir pieprasīti. Un ja primāri pieprasīti video izklaidējuši vidusskolniekiem, tad jūsu kāzu visi pārējie centieni tur aizpeld un pazūd un aiziet nebūtībā. Un es nevaru precīzi izstāstīt to algoritmu, ja es to zinātu, es varbūt strādātu citā vietā. Bet tā ideja ir tāda, ka rādīts tiek tas, kas ir populārs, atveriet Instagramā rīlus, paskatieties, ko jums rāda. Tas jau nav tas, kam jūs sekojat, tas nav tie cilvēki, kam jūs esat piesakojuši. Un līdzīgi notiek ar tiem cilvēkiem, kas ir piesakojuši jums, viņi vairs neredz to materiālu, ko jūs taisat. Pat, ja jūs taisat tos video interesantus un foršus un tā tālāk, un jūs fotogrāfijas tur joprojām liekat, tās fotogrāfijas netiek rādītas, jo tas nav izdevīgi. Izdevīgi ir rādīt video, kur trešā pasaules valstīs, jau es to teicu, cilvēks servisā, autoservisā mēģina sevi nogalināt, veicot darbus primitīvā veidā, bīstamā un tā tālāk. Tātad darba drošības speciālistiem Instagrams ir interesants. Tā tas ir, tas ir biznes, tā tas notiek. Tātad jautājums būtu beigt cepties un ko darīt fotogrāfiem. Un tad es atradu ļoti interesantu lietu. Pirms kāda laika bija tāds saits, ka Flickr.com. Ja? Flickr.com. Un viņiem tur neveicās, un viņas tur pārdeva un nopirka un vēl tā tālāk. Un tur visādi bija, tur Microsoft bija iesaistīts, un Yahoo bija iesaistīts, un visādi kantori dīvaini. Un tam Flickram reāli tā kā negāja. Un viņus cirt ārā Facebooks, un viņus cirt ārā Instagrams un viss pārējais. Bet Flickr izdzīvoja, un šobrīd, paskatoties, kas notiek Flickr, ir sajūta, ka, jā, mēs esam 2000. Sākumā, bet dīvainā kārtā tur ir labs materiāls un labs saturs, ko skatīties. Un tas, kas tur pavisam noteikti nav, tur nav TikTok video, un tur nav rīli, un tur nav bezjēdzīgi kaut kādi video gabaliņi. Tur ir fotogrāfijas. Un jā, Flickr var pārmest, ka viņiem ir tikai pamatā pro konti, kas tad ir jāmaksā, lai neredzētu reklāmas un tā tālāk. Bet Flickr joprojām ir ļoti daudz dabas fotogrupas. Līdzīgi kā Facebookā, bet Facebookā tās grupas jūs ziniet, kādas ir. Pietiek vienā pieregistrēties un saprast, ka jūs vispār neko negribat ar fotogrāfiju saistīt redzēt. Flickr joprojām ir profesionālās kopienas, tur joprojām ir palikuši profesionālā, nu, nosacīti ne profesionālā, bet nopietno fotoamatieru aprite, un tur joprojām ir saturs. Un es arī savā kontā atradu kaut kādas bildes, kas tur stāv gadus desmit un tā tālāk, bet Flickrā ir kustība, godējumie fotogrāfi. Un ja jums nepietiek nervu cīnīties ar 1x.com, kurā ir ļoti augsts līmenis, ļoti labs līmenis, ļoti foršs, un tur var skatīties iedvesmu un tā tālāk, un jums gribas parādīt kaut ko no saviem darbiem, tad Flickr.com šobrīd ir, un šī nav apmaksāta reklāma, bet ja kāds vēlas apmaksāt, lūdzu, sūtiet naudu. Un tas ir interesants novērojums. Flickr.com šobrīd ir tādā atzimšanas stadijā, un tur ir interesanti, tur ir labs materiāls, un ja jūs gribat skatīties fotogrāfijas, tad jūs varat iet uz Flickr. Viņiem ir aplikācija, jūs varat telefonā mierīgi skatīties tajā aplikācijā, un nav tik ērti, kā bija pierasts Instagramā un tā tālāk, bet tur ir jūtams svaigs gaiss, tur ir jūtama svaiga vēsma. Tur nav šo, nu, es negribu apvainot tagad pusaužus, ja, bet tur nav šī satura, kas ir jāskatās ļoti ātri un jāšķir uz priekšu. Tur ir fotogrāfija, kuru var atvērt un pasēdēt bez stresa 3 minūtes uz to fotogrāfiju paskatīties un saprast, ka jā, kāds cilvēks te ir pastrādājis. Un tas ir tas, ko es teicu iepriekšējā video. Ir sajūta, ka kāds ir padarījis darbu un tad šo bildīti ielicis Flickrā. Protams, ir svarīgi Flickr, kam jūs sekojat, jo tur joprojām darbojas algoritms, ka jūs redzat to, kam jūs sekojat, un tātad jums sākumā ir jāvelta laiks, jāpieseko interesantiem autoriem, un tad cerot, ka viņi nepametīs šo nodarbību un regulāri publicēs kaut kādus darbus, jūs varat kaut ko tur viņiem paskatīties, pasakot, un jūs varat ielikt savus darbus, un vienā brīdī es pieļauju, ka Flickrā varētu izveidoties kaut kāda Latvijas fotogrāfa kopiena, vēl kaut kādas grupas, vēl kaut kas, paskatīsimies, kā tas attīstīsies. Bet tātad, nu, nav, kā saka, nav ļaunuma bez labuma vai otrādi, es neceros to teicienu. Tātad, ja Instagrams vairs nevēlas fotogrāfus, un man ir sajūta, ka Instagrams vairs negrib īsti ar mums komunicēt un darboties, Instagrams grib darboties ar jauniešiem, kas filmē smieklīgus video vai nesmieklīgus vai beidīgus un tā tālāk, tad lūdzu, jo tas ir biznesis, tās viņa tiesības, Instagrams nepiedara mums, mēs par to nemaksājam, mēs par Facebook nemaksājam un tā tālāk, tad godējumie fotogrāfi, šobrīd ir jauka iespēja
padzīvoties pa Flickr, padzīvoties pa 1x.com, un galu galā, ja jums tā lieta interesē nopietni, tad mēs varam jāpapēt īstenībā Flickrā, kas notiek ar latviešu fotogrāfu grupām, varbūt tur ir kaut kādas vecas, kuras varētu atjaunot, un tas būtu viens jauks, viena jauka kopiena, kurā varētu fotogrāfi eksistēt, un neuztraukties par to, ka tagad kaut kas kaut kur pazūd. Bet jā, Instagram atā, un nu, biznes ir biznes, tur neko nepadarīs, tā tas ir. Jump cut, tas ir kapitālisms, draugi. Tātad nevar gaidīt vai cerēt, ka kaut kāda liela korporācija, Facebook vai Meta vai kā viņi saucās, tagad domās par visiem mums un mēs tur to varēsim tā kā arī pensijā un tā tālāk. Bet svarīga lieta ir kas. Jūsu dati un tas, ko jūs liekat un tas, ko jūs publicējat Facebookā, Instagramā, ir patiesībā diezgan nopietna lieta un tā ir diezgan nopietna tēma, par ko varētu runāt arī atsevišķi un citā raidījumā. Respektīvi, sensitīvie dati, kurus jūs grūžat internetā. Un, lai mazliet to ieskicētu, tā ir citas tēmas sākums, bet, okay, ja jūs publicējat fotogrāfiju Instagramā, tad tur ir iespējas ietagot draugus, tur ir iespējas ietagot lokāciju, kur jūs atrodaties, kaut kādu viesnamu vai vēl kaut ko, Un nu, padomājiet tā reāliski, ja jūs savā Instagram kontā ik pēc stundas publicējat informāciju, kur jūs atrodaties un ar ko jūs atrodaties, tad būtībā tam jūsu sekotāju lokam vai ja jūs publicējat to publiskos postus, tad visiem būtībā ir redzams, kur jūs atrodaties un ko jūs darat. Padomājiet par šo lietu. Un šos datus glabā Instagram, šos datus glabā Facebooks, un šos datus glabā, lai cik tas nebūtu, nu tā, dīvaini slikti Google. Un Google ir servis, es pielikšu linku apakšā, kur jūs varat pačekot, ja jums ir Android telefons, vai ja jums ir iPhone telefons, un jūs izmantojat Google Maps, tad jūsu lokācija tiek reģistrēta reālā laikā, ja vien jūs to neesat atslēguši. Un atkal tas ir tāds mīnusiņš šīm milzīgajām aplikācijām, milzīgajām platformām, šī personas datu izsekošana un šis it kā caurspīdīgums, bet būtībā novērošana. Vēl viens arguments, kāpēc nelietot varbūt Instagram vai Facebook. Es šobrīd negribētu tā, ka ļoti aicināt visus tagad slēgt tur, kur taisīt ciet kontus un pazust no turienes, bet vienkārši domājam par to, ko jūs darat, domājat par to, ko jūs publicējat, kā, kad. Un tas ir kā nu, nobriedušas personības lēmums, cik daudz jūs ar saviem datiem dalaties ar citiem. Un varbūt jā, es saprotu, ka Facebooks un Instagrams bija līdz šim ļoti vienkārši un ļoti ērti paskatīties fotogrāfijas, ko tad citi ir uztaisījuši un ko tad citi ir ielikuši un nošērot un tā tālāk. Bet padomājam no šīs otras puses, ja jau tās korporācijas, tā viena lielā korporācija, godīgi sakot, izturas pret mūsu interesēm kā pret vienkāršu preci, kuru var veikalā, piemēram, pēkšņi pārlikt citā plauktā vai vispār izņemt ārā no apgrozījuma, jo viņiem ir principā vienalga, viņiem svarīga ir peļņa. Tad mūsu intereses un mūsu entuziasms un mūsu veltītais laiks, kolēģi, lai uzbūvētu savu Instagram kontu ar tur vairākiem tūkstošiem vai vairākiem desmitiem tūkstošiem sekotāju, tas ir milzīgs laiks, ko jūs no savas dzīves esat patērējuši, un šobrīd tas tiek izmests miskastē, jo tas vairs nav nepieciešams. Tas ir kā valsts jums pensijas gados pateikt, kad jā, jūs strādājāt daudz forši, bet, nu, sorry, tas mēs tagad mainam vispār te profilu un mēs, jūs neesat mums vairs vajadzīgi. Nebarojiet tās milzīgās korporācijas ar saviem datiem, ar savu laiku un pavadiet to laiku ar ģimeni, pavadiet to laiku ar saviem tuviniekiem, draugiem, radiem un nebarojiet to mākslīgu uzpūsto ideju, ka jūsu 10 000 sekotāji Instagramā tagad kaut ko nozīmē. Un vairs nenozīmē. Un nav, neviens neskatīsies jūsu saturu, jo neviens no jūsu sekotājiem neredzēs, ko jūs postējat. Tāpēc, ka korporācija izdomās, ka tas vairs nav derīgi, tas vairs nenes peļņu. Viņi to izslēgs funkciju. Un
tādas pārdomas. Tāpēc varbūt tiešām pievēršamies mazliet, nu, vismaz es pievērsīšos tuvākai laikā Flickr.com, es pievērsīšos varbūt tam pašam 1x.com, kas ir mazāka kopiena, bet tomēr tur ir cilvēki, kas interesējas par to fotogrāfiju, kas interesējas par to, ko es ikdienā daru, par ko es runāju, ko es mācos jaunu un stāstu jums kaut ko jaunu un tā tālāk. Tātad ir, manuprāt, laiks, ja tas vēl nav izdarīts, manuprāt, ir pienācis laiks pateikt atā kaut kādiem trendiem, kuri nekad īsti fotogrāfijā nav iedzīvojušies, pateikt atā tam Instagramam, Facebookam un netērēt laiku velti. Labāk to laiku tērēt kaut kā derīgi, saturīgi, produktīvi. Un atkal tas, ko es teicu iepriekšējā video, varbūt, ka ir vērts pasēdēt, nezinu, mājās mēnesi, uztaisīt kādu grāmatu, pašam uztaisīt kādu izstādi, kaut ko radīt tādu, kas citiem skatāms un mazliet kvalitatīvāks saturs. Jo, ja mēs ļausim, ka saturu, to, ko mums rāda, to, ko no mums prasa, nosaka korporācija, kuras mērķis ir pelnīt naudu, tad mēs kļūstam par marionetēm šai korporācijai, mēs kļūstam par slikti apmaksātiem darbiniekiem un mēs sevi saucam par influenceriem un par sociālo tīklu guru un ekspertiem, bet patiesībā mēs vienkārši barojam kaut kādus akcionārus ar savu laiku, ar saviem klikšķiem, ar savu nervu un savu uzmanību. Padomājiet par šīm lietām. Jā, tas ir tāds, tas ir pārdoma brīdis. Bet, jā, tagad es došos pārdomāt dzīvi. Tiekamies nākamais video.